Jā, es jau uzliec. Neskatās etiketē, visas labas. Labi, paņem šito. Cik tu maksāji? 5 lati. Jā, nejau ne vārdi. Alkohols palēdina cilvēku orgānu funkcijas, palēdina reakcijas ātrums, palēdinās koordinēciju un līdzsvars. Savukārt ilgstoši alkohola lietošana izraisa neatgriezienas sekas, cilvēka pilnību atkarību no alkohola, ar personas degradāciju, daudzu orgānu un to sistēmu bojājumus. Pēdējā gada laikā alkoholiskos dzērienus lietojuši 90% vīriešu un 87% sieviešu, 4,3% vīriešu un 0,5% sieviešu patērē vairāk nekā 80 gramus absolūta alkohola dienā, ko var uzskatīt par pārmērīgu alkohola lietošanu. Alkohols tev atņem mīlēt un būt mīlētam, bet tu vari to izmainīt. Neļauj alkoholam atņemt to, kas tev ir ļoti dārgs. Alkohols ir kā ielādēts ierodis cilvēka ķermenī, tikai viņš darbojas pavisam citā veidā. Kādā veidā? Skatieties paši. Saprotu, vai ne? Ko? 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 Ko
Beigās. Beigās. Es aizīšu. Tu vai? Es šeit pat būšu. Šeit pat. Davai, es tu būšu. Let's eyes! Kur tik ilgi bija, kad te gātri nāc? Oh, mani! Es ir mani šņabis, saprati? Es ir mani šņabis, tu mani saprati? Tīdēs! Es nevarēju savaldīties. Un vai jūs esat gatavi mirt alkohola dēļ? Kāds Lielbritānijas iedzīvotājs nospakoja savu draudziņu, tāpēc viņa neatbildēja uz SMS. Pirms tam viņš bija lietojis alkoholu. Kad viņš nospakoja savu draudziņu, viņš turpat aizmiga. Un kā es domāju, kāds bija viņa attaisnojums? Alkohols? Nē. Viņa attaisnojums bija, viņš nevarēs savaldīties. Kur tādi cilvēki rodas, es nesaprotu.